Mīļie draugi, nu, liels prieks jūs redzēt mazliet tuvāk šeit, tā kā dažas es tur nesamanīju sejas. Jauki, ka mēs varam turpināt mūsu gājumu. Un kā jau es sacīju, dzirdamība ir laba, jā, es varu runāt pietiekam neskaļāk. Kā jau es sacīju, mūsu šī kontemplācijas diena nav domāta, lai daudz izrunātos, vai ne? Bet tiešām, lai mēs varētu pavadīt laiku klusumā. Šī ir tāda fantastiska iespēja, ka mēs nepametot Rīgas pilsētu, varam piedzīvot, šeit ir vēl vieta, jā, droši, Luīze, jā, ka mēs varam nepametot Rīgas pilsētu, piedzīvot tādu klusumu dienu, un, protams, tā kā mēs šeit esam daudz cilvēki, tad no mūsu gatavības savstarpēji cieņpilni vienam otru cienīt, un visiem ievērot šo klusumu, ir ļoti daudz kas atkarīgs. Tā kā tā svarīgā vienošanās, ka mēs visi tiešām cenšamies būt uzmanīgi, vērīgi un klusi, ir ļoti daudz atkarīgs. Un lekcijās pie tēmas, pie kurām es apstāšos, būs pavisam burtiski un tieši saistītas ar pašu meditācijas norisi. Un galvenais iemesls un jēga tam ir tā, lai mēs varētu iespējami jēgpilni pavadīt šo dienu. Citas tēmas, citās reizēs, bet šoreiz tieši pats meditācijas process. Kad mēs domājam par to, kas ir tās Bībeles vietas, kuras mums vislabāk var palīdzēt pie kontemplatīvās vērības vai meditācijas ceļa, tad pārsteidzošā kārtā mēs varam konstatēt, ka viens teksts, domājot par vērību, klātbūtni un mieru, ir izcils svarīgs un nozīmīgs, varbūt pats svarīgākais mums kā jaunās derības cilvēkiem, un proti tā ir tā saucamā Jēzus kalna runa, Mateja evaņģēlija 5., 6., 7. Nodaļa, kas ir viens no pašiem tādiem kontemplatīvākajiem tekstiem, kurā mēs varam atrast ļoti skaidrus principus un norādes uz to, ko nozīmē būt vērīgiem, klātesošiem un kā šo vērības ceļu iet. Un es gribētu vienu īsu tekstu jums nolasīt, un tad mazliet to pakomentēt, lai mēs varam redzēt, kā kāds svarīgs fragments no šīs Jēzus kalna runas, paša Jēzus vārdiem, mums var palīdzēt pamanīt dažus izcila svarīgus akcentus vērības meditācijas ceļā. Tas teksts ir no Mateja, es atvainojos, no Mateja 6. Nodaļas, Jēzus vārdi, sākot ar 25. Pantu, un viņš saka sekojošo. Tādēļ es jums saku, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēdīsiet un ko dzersiet, nedz savas miesas dēļ, ko vilksiet mugurām. Vai tad dzīvība nav vērtāka kā barība un miesa kā drēbes? Pavērojiet putnus gaisā, ne tie sēja, ne pļauj, ne savāc ražu šķūņos, jūsu debesu tēvs tos baro. Vai jūs neesat daudz vairāk vērti, kā viņi? Kurš no jums ar savu zūdīšanos var pagarināt savu mūžu kaut vai par olekti? Kādēļ jūs zūdāties par savu apģērbu? Mācieties no lilijām pļavā, kā tās auga, ne tās nopūles, ne vērpī. Bet es jums saku, pat Salamans visā savā godībā nebija tērpies kā viena no tām. Ja nu Dievs pļavas zāle, kas šodien ir, bet rīt tiek iemesta krāsnī, tā ģērbī. Cik gan daudz vairāk jūs masticīgie. Tādēļ nezūdieties sacīdami, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā, jo pēc visa tā pagāni dzenas.
Jūsu debesu Tēvs zina, ka jums visa tā vajag. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Nezūdieties par rītdienu, jo rītdiena pati par sevi parūpēsies. Katrai dienai pietiek savu bēdu. Atvainojos. Tāds ir šīs teksts. Daudziem no mums, vai liels jau paldies, kas par rīta krekšķis. Tāds ir šīs teksts. Daudziem no mums pazīstams. Un jūs pamanījāt to, ka šeit vairākas reizes atkārtojas viens vārds – nezūdieties. Nezūdieties, nezūdieties. Mūsdienu latviešu valodā varbūt mazliet tāds arhaisks vārds. Cilvēki dažkārt mani jautājuši sevišķi jauni cilvēki, ko tas nozīmē. Bet, ziniet, man šķiet joprojām viens izcils vārds, kas ietilpina sevī ļoti daudz, vairāk, īstenībā, kā jebkurš cits vārds, kas raksturo mūsdienu cilvēka dvēseles stāvokli. Nu, ja mēs teiktu, nu, pārāk daudz tur nestresojiet, vai ne, tas kaut ko pateiktu, nu, iekšēji neraustaties un nelēkājiet, jeb neveidojiet baiļu scenārijus. Vai man ir pietiekami daudz, vai es to varēšu, kas stāv priekšā rīt, kas vakar nebija izdarīts. Es domāju, ka šis vārds zūdīties, fantastisks latviešu vārds, un mēs paši varbūt esam vainīgi pie tā, ka mēs to latviešu valodu noreducējam līdz sīkumu, līdz kaut kādam ļoti vienkāršiem vārdiem, un tādi ietilpīgi vārdi mums paliek sveši, raksturo to dvēseles stāvokli, kas parasti cilvēkā, darbīgā cilvēkā mājo, ka tad, kad tu apsēdies, tad jau tu nekad nenomierinies, vai ne? Tad tevī sāk strādāt visas iespējamās mašīnas, kuras apstrādā pagātni, kas modelē nākotni, kaut kādā veidā raustās pa šo brīdi, un tas tev traucē būt pašam sev, tas tev traucē būt vērīgam pret to, kas notiek, tas tev traucē saklausīt pašam sevi un ieklausīties tajā, kas ir dziļāks par mūsu troksni. Mēs nemitīgi par kaut ko raizējamies, vai ne? Un dzīve jau tāda ir, vai tad nav jāraizējas, mēs varētu sacīt. Taisnība gan, kā Jēzus šeit saka, katrai dienai pietiek savu raižu, vai ne? Un visas raizes nevar izraizēties. Un faktiski tās raizes, par kurām jūs 1. Aprīlī raizējāties pagājušajā gadā, visticamāk jūs vairs neatceraties. Ne pirms gada, mums noteikti bija kaut kādas fundamentāli svarīgas lietas, par kurām bija jāsatraucās un jādomā, vai ne? Kas jums likās, nu, man tas pavisam noteikti ar to jādarbojas, un man neviens nedrīkst no tā novērst. Uzmanību, mēs to sen esam aizmirsuši. Tā ar šīm raizēm ir, ka mēs pasludinām par kaut ko ļoti svarīgu lietas, kuras nāk un iet, un kas mūs atrauj īstenībā no mūsu tagadnes mirkļa. Nezūdīties nozīmē nedzīvot pagātnē, nedzīvot nākotnē. Neveidot dažādus baiļu scenārijus. Visus tos īstenībā nekad nav iespējams līdz galam pat aptvert. Bet atlaist to parasto mūsu prāta darbību. Mācīties, nomierināties un būt šajā mirklī. Bet kā tad mēs varam šo Jēzus tik svarīgu uzstādījumu pievērst uzmanību? Viņš ir pasacīt, tikai beidzot zūdīties, jūs kaut ko varat ieraudzīt un satikt, vai ne? Nezūdieties, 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 klausieties, apstājieties, paskatieties. Kā tad mēs šo stāju iekšēji varam īsti īstenot, atsacīties no zūdīšanās? Nu, piemēram, manī darbojas dažne dažādas domas,
Nu, ko es varu? Es varu sākt ar šīm domām cīnīties, vai ne? Kā daudz cilvēku dara, tad, kad viņiem pēc meditācijas pajautā, kā tev gāja meditācijā, tad cilvēku atbildes cīnījos ar savām domām. Jūs zinat to stāstu, ka domas šajā cīņā neviens cilvēks vēl nav uzvarējis, cik man zināms. Domas kaut kā ir grūti uzvarēt, vēl vairāk, ja mēs sākam pārāk cīnīties ar šīm domām, tad mēs domām, tad šīm domām dodam enerģiju un šīs domas paliek mūsos vēl stiprākas. Īstenībā nezūdīties ļoti iespējams nozīmē nevis cīnīties ar savām domām, bet mācīties nepievērst tām uzmanību. Mācīties tam ļaut nākt un iet un pievērst savu uzmanību kaut kam citam. Pievērst uzmanību tam, ko Jēzus saka savai dzīvībai un savam ķermenim. Kā viņš teica, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko jūs ēdīsiet, dzersiet, nec savas miesas dēļ, ko vilksiet mugurā, jo vai tad dzīvība nav vērtāka kā barība un miesa kā drēbes. Ja mēs mācamies novērst savu uzmanību no visiem tiem domu virpuļiem, kas mūsos notiek, nemitīgām bailēm par kaut ko, mēs mācamies pievērst uzmanību tam, kas patiešām ir svarīgs. Mana dzīvība, te es esmu, te es dzīvoju, mans ķermenis, kurā es dzīvoju. Un patiesībā meditācija, ja mēs gribētu tā īsi saņemt kopā, māca mums pievērst uzmanību svarīgākajam. Ir ļoti daudz viskaut kas mūsu galvās, kas pārņem varu, kas ir totāli nesvarīgs īstenībā. Mēs mācamies pievērst svarīgākajam tam, ka tagad notiek mana dzīve. Tu to nevari kaut kā izfantazēt un izdomāt. Tu to vari tikai izdzīvot. Patiešām nozīmīgais ir dzīvība un patiešām nozīmīgais ir ķermenis. Meditācijā mēs mācamies pieredzēt mūsu dzīvību un ķermeni. Kā mēs nākam mājās pie sevis un pieskaramies tam, kas mūsos ir dziļākais. Dzīvību visās lielajās kultūrās, arī kristietībā, galvenokārt vienmēr ir simbolizējusi elpošana. Elpojot, mēs visprecīzāk izjūtam savu dzīvību, to, ka mēs esam dzīvi. Un meditācijā, kad mēs sēžam klusi ar taisnu muguru, mēs mācamies apzināties savu elpošanu. Mēs necenšamies neko mākslīgi ar savu elpu darīt, mēs tajā neiejaucamies, mēs necenšamies šo elpu padarīt garāku vai īsāku vai to aizturēt, mēs ļaujam tai dabiski plūst caur mums, tādai kāda tā ir. Un mācoties vērot savu elpu, mēs elpā satiekam dzīvību. Es jau pieminēju pirms neilga brīža meditācijas telpā ievadā. Arī bibliskajā tradīcijā cilvēka elpa saistās ar Dieva doto spēju dzīvot. Skaistā metafora, ka tiek radīts cilvēks, bet šis cilvēks vēl nav dzīvs. Viņš ir radīts no zemes vai no māliem, un kādā brīdī Dievs viņā iepūš elpu, un tai brīdī šis cilvēks sāk dzīvot kā dzīvu būtne. Mēs elpojam Dieva elpu. Dieva elpa plūst caur mums, un tāpēc mēs varam būt dzīvi. Mēs dzīvojam dzīvību, un dzīvība dzīvo mūsu. Tas ir pats svarīgākais. Mana dzīve, mana dzīvība. Elpā mēs to satiekam. Meditācija mums māca to satikt. Un caur elpu mēs nevis domājam, bet caur elpu mēs mācamies apzināties.
Es ieelpoju, es izelpoju. Es esmu, es dzīvoju. Savas esības apzināšanās ir tik bezgala svarīga. Tagad mēs pievēršam visu uzmanību mūsu juceklīgajām domām, visam tam, kas ir zem šī skaistā vārda zūdīšanās, tad mēs pazaudējam to svarīgo saikni, kas ir tik ļoti nepieciešama mums visiem ar savu dzīvi un dzīvību, kas ir pats nozīmīgākais. Un kā jūs zinat, tie, kas ilgāk ejat šo meditācijas ceļu, dabiskā veidā ar laiku elpošana kļūst aizvien dziļāka, jums ļaujot šai elpai brīvi plūst caur sevi. Aizvien dziļāk, tad šī kļūst mierīgāka, lēnāka, varbūt ar laiku vairāk kļūstot par vēderu elpošanu, tā ved mūs tā kā pašus pie sava centra, un mēs mācamies šai elpai iet līdzi. Mēs ejot līdzi elpai, mēs ejam līdzi tur, kur ved mūsu dzīvība. Ejot līdzi mūsu prāta saražotajām domām, mēs ejam tur, kur mūs ved līdzi mūsu bieži vien egocentriskās intereses. Elpa ved citā virzienā, tur, kur mēs dzīvojam, pretī mūsu dzīvībai. Ir interesanti, ka mēdz atšķirt zinātnieki tā saucamo atkarīgo, voluntāro un automātisko involuntāro nervu sistēmu cilvēkam. Proti, ir dažas noteiktas mūsu funkcijas, kuras mēs varam ietekmēt ar savu gribu. Tā saucamās atkarīgās voluntārās funkcijas. Un tad ir tā saucamās automātiskās involuntārās ķermeņa funkcijas. Nu, piemēram, gremošana, vielmaiņa, sirdspuksti, kas darbojas automātiski. Un faktiski, nu, daudz jūs nevarat ietekmēt, nu, sabīstoties, jūs sirds varbūt jums straujāk saka sist. Bet, sacīsim, gremošanu, nu, vielmaiņu, tā kā tā notiek jebkurā gadījumā, un to mēs, sacīsim, ļoti minimāli vai nemaz nevaram ietekmēt paši ar savu attieksmi. Interesanti, ka elpošana atrodas pa vidu starp abām nervu sistēmas darbības formām, starp šo atkarīgo un automātisko voluntāro un involuntāro. Daudziem cilvēkiem tā ir automātiska, taču to viegli ir iespējams sākt darīt par apzinātu. Un ja kāds sāk apzināties savu elpošanu, tas pakāpeniski sāk apzināties visu savu ķermeni un var sākt mācīties sadarboties ar savu ķermeni. Elpošana ir vidū starp šo voluntāro un involuntāro nervu sistēmu, kas patiesībā ir kā atslēga man pie mana ķermeņa. Mēs mūsdienu pasaulē, un to daudzi ar sevišķi tajā attīstītajā pasaules daļā, to daudzi ar lielu, teiksim, segumu apgalvo, mēs esam attālināti no sava ķermeņa. Elpas apzināšanās mūs tuvina pie ķermeņa, ļauj mums apzināti sadarboties ar ķermeni. Un tā ir ļoti svarīga un īstenībā nozīmīga lieta. Bet Jēzus šeit runā šajā tekstā ne tikai par dzīvību, vai dzīvība nav labāka nekā barība. Viņš arī runā par ķermeni, viņš saka, vai miesa nav labāka kā drēbes. Ķermeņa apzināšanās, kā jau es tikko pieminēju, var tikt sasniegta apzinoties savu elpu. Ja mēs sēžam labā ķermeņa pozīcijā ar taisnu muguru, nesasprindzinoties un ļaujam brīvi mūsos plūst elpai, tad tas mums var ļoti palīdzēt, ja tādrīkst teikt mūsu apziņai labāk savienoties ar ķermeni, kļūst par vairāk viengabalainām būtnēm. Tas, ka mūsu svarīgākās funkcijas vai esības daļas ir atdalītas citu no citas, tas mums parasti ļoti traucē. Elpas apzināšanās mums palīdz apzināties savu ķermeni un ķermeni labāk savienot ar mūsu apziņu.
Ceļiet taisnu muguru. Lūgt kopā ar mūsu elpošanu nozīmē lūgt vai garīgi darboties kopā ar ķermeni. Un mēs atceramies šo svarīgo atziņu, ka Dievs ir radījis visu cilvēku, ne jau tikai viņa prātu. Un garīga prakse nav dievbijīgu domu domāšana vai dzīvošana galvām. Garīga prakse nozīmē pieņemt, ka viss, kas manī ir, vai viss, kas es esmu, ir Dieva radīts. Un man ir jāmācās visu to savienot vienā viengabalainā patībā, kā īstenībā Dievs man ir radījis. Veidot gudras attiecības ar savu ķermeni, nozīmē mācīties atklāt savu ķermeni pilnīgi no jauna. Tas nozīmē mācīties ieklausīties savā ķermenī. Un sajust, ka mans ķermenis nav vienkārši tikai tāda no bioloģiskā daļa manī, kura kaut kā ir tur jāizgulda, jāpaēdina, kaut kas jāuzvelk, lai nav augsts, nu tā kaut kā jāapsaimnieko. Kas man bieži vien traucē, jo tur ir visādas tieksmes, kurās nezinu kārtām tikt galā. Bet īstenībā mans ķermenis ir kaut kas ļoti, ļoti smalks un gudrs. Un daudz no jums, kas varbūt esat mācījušies tādu vērīgāku attieksmi pret savu ķermeni, pamodināt attieksmi ar savu ķermeni, jūs sāksiet jūs to, ko mēdz saukt par ķermeņa gudrību. Ir smalkas intuīcijas mūsu ķermenī, kur ķermenis nereti mums daudzas lietas var smalki pasacīt priekšā. No piemēram, tad, kad mēs beidzam dzīvot galvā un sākam dzīvot ķermenī, mēs piepieši varam sajust to, ka mūsu ķermenis dažkārt var mums pateikt priekšā, ko man šajā brīdī vajadzētu ēst un ko man nevajadzētu ēst. Kad man varbūt vajag gavēt, jeb mazāk ēst, un kad tieši otrādi man vajag noteikt barības vielas, var būt arī tā. Ka mans ķermenis pats smalki var man signalizēt par to, kam man ir īpaši jāpievērš uzmanība šī brīdī. Proti, mācoties apzināties mūsu ķermeni, mēs varam labāk sajust, kā man vislabāk sēdēt, kā stāvēt, kā iet, kā elpot. Mēs sākam darboties ar visu savu ķermeni, un mēs sākam sajust mūsu ķermenī mājojošo gudrību. Cilvēks, kura apziņa ir saskaņota ar ķermeni, viņš aizvien vairāk sāks just to, kā jau es pieminēju, kā man labāk ar manu ķermeni apieties, kad ēst, kad gavēt, kad varbūt gulēt, kad būt nomodā, kurā brīdī strādāt, kurā brīdī meditēt vislabāk. Un tie nav tādi jautājumi, jūs saprotiet, ir vesela virkne jautājumi par mūsu ķermeni, kurus mums nevar atbildēt neviens cilvēks no malas. Tas ir mans ķermenis. Ir slikti, ja man ir jājautā par šo ķermeni kādai trešajai personai un jājautā, kā tu domā, kas man būtu labāk. Un vienmēr kāds varētu teikt, bet tas ir tavs ķermenis, starp citu tu to 24 stundas lieto. Tas ķermenis tev varētu daudz ko pateikt priekšā tādu, ko no malas neviens pasacīt nevar. Tā lielā lieta ir tā, ka mēs mācamies saredzēt, cik daudz mums pie mūsu dzīves var pateikt priekšā šis brīnumainais un noslēpumainais instruments ķermenis. Tajā mājo neaptveramas iespējas. Taču, protams, mums šis ķermenis ir jātrenē, jāvingrina, jāieklausās tā gudrībā. Un es domāju, meditācija ir viena no tādām ķermeņa apzināšanās ceļa, praksēm, kas man palīdz sadarboties ar ķermeni un ļaut tam piedalīties manā apzinātajā dzīvē un redzēt, cik bezgala daudz nozīmīga man var pavēstīt mans ķermenis, par ko es nekad neesmu apjaucis. Jo tas ķermenis vienmēr bijis kaut kāds instruments. Kad kaut kas sāp,
Tabletes tāpēc ir, vai ne? Apēd tabletes. Vēl kaut kas, vai ne? Tur tad, nu, fiksi izdara visas lietas. It kā esmu ķermenī un distancēts no šī ķermeņa. Bet šis ķermenis ir manas dieva radītās būtnes daļa. Un es mācos skatīties, ko šis ķermenis man var pasacīt. Redzat, to grib pateikt Jēzus tajā smalkajā vārdā. Vai ķermenis nav labāks par drēbēm? Nu, ja ķermenis ir viens un tas pats kā drēbes, saprotiet? Nu, tur drēbes, tur laiku palakam jāizmazgā, tur vēl kaut kas jāuzvelk siltāks. Ķermenis arī tādas drēbes, kuras tur tā no jaunībā mazāk liek pievērst sev uzmanību. Ja? Pret vecumu tur sāk sāpēt, tur viss slikti, vai ne? Un tā, bet mēs mācamies sajust, cik ķermenis ir labs. Īstenībā, cik labi ir būt ķermenī, cik daudz tev tavs ķermenis var pavēstīt. Un cik svarīgi ir cilvēka mācīties šo vienotības pieredze, ķermeņa apzināšanās ceļu. Un redzat, tas, ka mūsu ķermenis ir tik svarīgs, uz to norāda viena ļoti centrāla lieta, ar ko mēs šodien arī noslēgsim šo dienu ar svētā vakarēdiena dievkalpojumu. Tas ir viena no atbildēm, kāpēc svētais vakarēdiens mums ir tik viens no centrāliem kristietības sakramentiem dāvināts tik neparastā veidā, ka mums tiek sacīts, mēs ēdam Jēzus ķermeni. Maizē un vīnā, ļoti burtiskā veidā. Kā jūs domājat, kāpēc mums tas tiek tā svarīgi parādīts? Nu, kāpēc, piemēram, svētais vakarēdienas nevarētu būt tā tīri garīga substance, ka mēs sakam, mēs baudam Jēzus garu, saprotiet? Nu, vai ne, garīgas lietas taču, baznīcā tas būtu jādara. A, kāpēc mēs nodarbojamies ar to, ka mēs pievēršam uzmanību viņa ķermenim? Un lietojam viņa ķermeni. Ko tas grib pateikt par mūsu ķermeni? Ko tas grib pateikt par atrašanos ķermenī? Ir vērts par to padomāt, vai ne? Ka ķermenis ir kaut kas sakrāls. Un Jēzus ķermenis ir kaut kas centrāls un nozīmīgs, kas mums grib atklāt kādu smalku izpratni par mūsu pašu ķermeniskumu. Ķermenis, protams, ir labāks nekā drēbes. Šauba nav. Tas, kas ir vēl kāds svarīgs akcents šai skaistajā tekstā, tad, kad mēs ļaujam doties projām bailēm, raizēm un visam citam, mēs mācamies kādu ļoti svarīgu iekšēju pozīciju, tādu attieksmi pret pasauli, kuru Jēzus definē tā, viņš saka, kāpēc jūs zūdaties par apģērbu? Redziet, ziedi laukā arī tiek apģērbti, pie kam ļoti skaisti, dažreiz skaistāk nekā cilvēki ar savu gaumu ģērbis. Un, ja nu ir tā, ka Dievs parūpējās, ka tiek apģērbta zāle ārā laukā, vai tad jūs nedomājat, ka viņš varētu parūpēties vēl labāk par jums, jūs mazticīgie? Un tagad mēs dzirdam šos vārdus mazticīgiem. Un šur tur Jēzus piemin to. Tas nenozīmē tā mehāniski, ka manā, teiksim, dogmātiskajā uztverē vajadzētu vēl pievienot pie tām 20 dogmām vēl 14. Lai sacīsim, es būtu pareizi ticīgs un tur būtu pareizes dogmu skaits un daudzums. Pie kam skaidrs mums ir vajadzīgi savi garīgie, teiksim, uzskati, pieņēmumi, koncepti, tam visam ir savu vietu. Bet faktiski ar šo vārdu par ticību Jēzus norāda uz kaut ko ļoti, ļoti būtisku. Proti, tā pamata attieksme, kas māca aizvien mazāk raizēties un māca mums meditācijas ceļā noķert vienu ļoti svarīgu dzīves izjūtu. Mēs esam Dieva radītas būtnes. Mēs esam mīlēti. Mēs varam justies droši. Tas, ka Jēzus mudina saukt Dievu, to vareno neaptveramo, cilvēkam nekad līdz galam nedefinējamo spēku, vārdā tēvs, vai mēs sapratīsim, mēs nepiešķiram Dievam dzimumu, tikpat labi māte vai vecāki.
Ar to ir pasacīts kaut kas ļoti, ļoti svarīgs. Tad, kad tu apsēdies meditāciju telpā, nomierinies, klausies, mācies uzticēties, tu esi Dieva radīta būtne. Par ko būtu jāsatraucas cilvēkam, kam Dievs ir tēvs? Nomierinies. Nekur neriņķo savās domās. Iemācies pieņemt to, uzticēties tam, būt ar tādu pozitīvu attieksmi pret to. Tas palīdz arī mums tajā ceļā, kurā daudz cilvēku mūsdienās sastopas ar tādām iekšējām, nu, kā lai saka, kolīzijām, kur, kā mēs sacīt, lielai daļai cilvēku ir visādas problēmas pašiem ar sevi. Un liela daļa cilvēku ienīst sevi. Liela daļa cilvēkiem nepatīks viņi paši. Viņiem ir visāda veida pretenzijas, viņiem ir mazvērtības kompleks, viņiem liekas, ka viņi nekas nav, vai ne? Bet šie Jēzus vārdi, klausies, notici. Un notici kam? Un tas varbūt ir viens no centrāliem jaunās derības tekstiem. Ja tu tici, ka tāds, kāds tu esi, vai tāda, kāda tu esi, esi Dieva radīta būtne, tad tu esi ļoti vērtīga. Un Jēzus saka, klausties, ja pa putniem gaisā Dievs rūpējas, vai jūs domājat, ka jūs nesat tomēr vērtīgāki pa putniem, kā jums liekas? Vai pat pa zāli viņš tā rūpējas, ka dažkārt, vai ne, kā mēs teicām, daži ziedi tur ir skaistāki nekā cilvēki, kuri pēc savas gaumas ģērbis. Tad klausties, ja viņš pa zāli tā rūpējas, vai jūs tiešām domājat, ka viņš nerūpējas par jums? Vai tiešām jūs tā varat iedomāties, ka zālei gan ir šeit jēga katram zāles stiebriņam, man kā cilvēkam grūti pateikt, visticamāk, ka neesam tā slikts, nekam nederīgs, bezjēdzīgs, tur man nekas neiet manā dzīvē. Mēs pieminējām meditācijas telpā šo vārdu jā. Ticību. Mēs varētu arī komentēt ar vienu tādu tiešām likumu. Ticēt Dievam nozīmē uzdrošināties sacīt savai dzīvei jā. Nu šai dzīvei vienmēr daudz izaicinājuma. Viss jau nav labi, vai ne? Nu kuram viss ir labi klausties? Kuram viss ir kārtībā? Kuram visās jomās viss darbojas labi? Nu nav jau tā nekad, vai ne? Ja vien mēs esam redzīgi, mēs saprotam vienmēr kaut kas ir tāds, ko vajadzētu darīt savādāk vai augt. Bet vienlaicīgi pasaki šai dzīvei jā. Tik ilgi, kamēr tu saki tai nē, tu netiec tā kā pats ar sevi kontaktā, tu netiec sevī, tu faktiski esi tā kā ārpus sevis un tu nomokies un tu netiec pie izaugsmes. Uzdrošinies pateikt jā, tai dzīvei, kāda tā ir tev dota, ar visiem tiem izaicinājumiem, kas tev ir dota. Ar visām tām nastām, kas mums jāiznes. Teikt dzīvei jā, tas nozīmē ticēt, ka mana dzīve ir mana tēva, kurš mani mīl dota ar savām neatceļamajām, nemaināmajām daļām tāda, ka ejot tām cauri, es iegūšu tieši to, kas man vislabāk ir vajadzīgs un man nepieciešams. Es apgūšu un iemācīšos pašas svarīgākās lietas. Nu ko, es uzrīkstos teikt jā, un es eju pretī šai dzīvei un arī šīs dzīves izaicinājumiem. Es nebēguļoju no tās. Jēzus saka, kas neņem savu krustu, neseko man, nevar būt mans māceklis. Respektīvi, kas nepieņem savas dzīves izaicinājumus, nevar kļūt par autentisku cilvēku. Domājot, ka mēs aizbēgsim no savas dzīves uzdevumiem un varēsim dzīvot kaut kā vieglāk, mēs sev mānam. Tie dzīves uzdevumi, un es šeit domāju par tiem neatceļamajiem uzdevumiem, mums ir dot tieši tāpēc, lai mēs no tiem nebēgtu, bet lai mēs tos pieņemtu un lai mēs ar to palīdzību augtu. Tas, ko mēs darām meditācijā, mēs mācāmies uzticēties. Es apsēžos, un no vienas puses, jūs saprotiet, viss kaut kas notiek. Man vajadzētu tagad skriet kaut ko un darīt, vai ne? Es saprotiet, cik daudz visādas lietas ir jādara. Bet es apsēžos un es uzticos. Es uzticos. Saku, jā. Viss ir labi. Es mācos uzticēties kādā punktā. Mana dzīve ir laba.
Un īstenībā manā dzīvē man ir jāmācās ieraudzīt vērtīgas, svarīgas lietas, kas man tieši man tiek dotas. Mēs mācāmies saredzēt to, ka kā mēs varam esības dziļumos sastapties ar lielo Dievu mīlestību. Ka šī mīlestība ir tik milzīga pret mums, un mēs mācāmies būt šajā mīlestībā. Meditācija mums māca uzticēties dzīvei, un visefektīvāk cilvēks šajā pasaulē var dzīvot tad, ja viņš uzticas dzīvei. Ja tu neuzticies dzīvei, nu tad ir ar tevi ļoti slikti. Tad patiesībā, nu mēģina izlekt no savas dzīves ārā. Nu ja cilvēki to mēģina darīt līdz zināmam brīdim, tas neizdodas. Ja tu neuzticies savai dzīvei, tad ir traki ar tevi. Tad faktiski, nu tu torpedē sevi vispašā, teiksim, vārīgākajā vietā un tava dzīve iesprūst. Viena no iespējams skaistākajām ticības definīcijām ir atrodama pie 12. Gadsimta kāds skaists autors, dziļas kristīgās mistiķis Julianas no Norīģis. Juliana no Norīģis, kas ir izdzīvojis savā dzīvē ļoti intensīvu iekšējo dzīvi, kurai bijuši ļoti intensīvas iekšēja komunikācija ar Dievu, dziļas atklāsmes. Un kas dzīvo ļoti sarežģītā laikmetā, tāds 12. Gadsimts ar saviem mēriem un kariem un visu pārējo ir vienkārši briesmīgs laiks. Viņa visu savu iekšējo garīgo ievirzi vēsti pasaka vienā teikumā. Un tas teikums ir daudziem jums pazīstams. Viss būs labi. Visiem būs labi, un visa veida lietas veiksies labi. Tas ir tāds grūti pieņemams teikums pašā sākumā, jo bieži vien mums liekas, ka tā ir tikai frāze. Un tad, kad cilvēki, mēs atnākam pie kāda cilvēka savu problēmu, un viņš nezina, ko mums atbildēt, tad viņš saka, vai viss būs labi. Ja? Un ka tā ir tāda, sacīsim, nu, tāda lēta atruna, ko var, nu, jā, jebkurš pateikt, kam tā ir pie rokas. Bet iedomājieties, Julianai no Norīģis, tā ir centrālā viņas dzīves atziņa. Tad tu nonāc līdz tādai dziļākai pieredzei, tu raugies uz dzīvi ārpusē, un tur jau nekas nav labi, ja tur daudz kas nav labi. Bet tu vari to piedzīvot. Viss būs labi. Viss ir labi, viss būs labi, un visa veida lietas veiksies labi. Būt cilvēkam, un Juliana no Norīģis to skaisti apraksta, kad viņa ir tāda vīzija, kurā viņa satiekas ar Jēzu, un viņa jautā Jēzum par grēku, par ļaunumu pasaulē, kāpēc tas tā notiek, un uz kurien šī pasaule iet, un kas tad beigās notiks ar šo pasauli? Nu, normāls jautājums, vai ne, arī mūsdienu laikā, kad mēs skatāmies uz visu, kas ap mums notiek. Un Jēzus viņa atbild apmēram tā, redzi, nu, cilvēks to nevar saprast, un tu arī to nevar saprast. Bet tev ir jāzina viena lieta. Viss būs labi. Visiem būs labi, un visa veida lietas veiksies labi. Es domāju, ka meditācijā mēs to mācamies. Viss ir labi. Un tā nav lēta atruna, bet tas ir tāds īpašs skatījuma veids, kas ļauj tev ieraudzīt kaut ko, ko tu parasti neredzi. Visu to labo, kas jau ir labi un kas ved pretī kaut kam labam mūsu šodien. To ieraudzīt nozīmē uzticēties dzīvē, kļūt vienotākiem, drošākiem un izdzīvot savas dzīves aicinājumus. Un, protams, tas, kas ir arī centrāls un svarīgs šai Mateja evaņģēlija tekstā, kur es jums lasīju, ar ko faktiski noslēdz šis īsais fragments no Jēzus kalna runas. Un es domāju, kas labi raksturo meditācijas procesu, to, ko meditācija nozīmē. Jēzus saka, meklējiet vispirms Dievu valstību un viņa taisnību.
tad jums viss pārējais tiks iedots. Tad, kad cilvēks apsēžas uz meditācijas tepiķīšu, varētu likties, ko tu tur sēdi bezdarbībā. Taču nenormāli daudz visādas lietas jādara. Ir taču tik daudz visādu uzdevumi. Taču vai ir daudz cilvēku, kuriem nav kur likt laiku, vai ne? Es domāju, ka lielākai daļai nē. Mēs varētu it kā darīt kaut ko citu. Bet ir ļoti svarīgs šis teikums. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks piemests. Redziet, ja mēs sākam ar to, ka mēs meklējam to visu pārējo, tad mēs kaut kādus fragmentiņus dabojam, bet Dieva valstība netiek piemesta no nekādā veidā klāt. Netiek tā sacīts, meklējiet galvenokārt visu pārējo, un tad, kad jūs būsiet tā visu atraduši, arī Dieva valstība kaut kā piemetīsim jums klāt. Bet jūs saprotiet, mēs smejamies, bet mēs tā domājam. Izdarīšu to, un skat, arī tad Dieva valstība kaut kā dabūšu, vai ne? Pie kā mēs saprotam, ka Dieva valstība nav kaut kāds stāvoklis vai vieta. Bet Dieva valstība nu, ir tāda esības apzināšanās, tā maksimālā perspektīva, kurā mēs jūtamies vienot ar Dievu. Un mēs saprotam, ko Jēzus to grib teikt. Tev ir jāsatiek dziļumos Dievs. Tev ir jāierauga Dieva klātbūtne, kas katru mirkli šeit ir klātesoša. No kuras tu dzīvo, kas ir tava dzīvība, kas ir tavs pamats, kas ir mīlestības pamats, uz kā šī dzīve tiek veidota. Un tad no tā skata punkta tu zināsi visu pārējo un sapratīsi, kas tev ir vajadzīgs un kas tev nav vajadzīgs. Un tas, kas tev patiešām ir vajadzīgs, to tu dabūsi, to tu iegūsi, pie tā tu nonāksi. Mēs varam sākt ar centru, kur mēs atrodam savu centru. Kur mēs atrodam savas esības pamatu, un no tā mēs saprotam visu pārējo. Bet mums ir grūti vai neiespējami nonākt pie esības centra un pamata, ja mēs pievēršam uzmanību kādām periferālām lietām. Dievs ir šeit. Skaisti to pasaka Meistars Eckharts 13. Gadsimtā. Dievs ir vienmēr gatavs, tu neesi gatavs. Dievs ir šeit, tu neesi šeit. Dievs ir tevī mājās, tu neesi mājās. Bet es neesmu mājās, tāpēc, ka man ļoti daudz visādi uzdevumi, saprotiet. Un kad es tos visus uzdevumus tā kā izdarīšu, tad es varbūt tā kā arī atnākšu tajās mājās, nu ja iznāks. Un tā mēs līdz zinām brīdim domājam, bet meditācija mums parāda, ka dzīve īstenībā ir otrāda. Kaut kādā ziņā tas nozīmē atgriezties, apgāzties ar kājām gaisā vai otrādi no tā, ka mēs esam stāvējuši uz galvas, nostāties normāli uz kājām. Sākās viss ar to, ka tu mācies atrast jēgu un pamatu savai dzīvei. Un tad no šī dziļuma centra, kad tu mācies satikt Dievu, kas vienmēr ir šeit, kas vienmēr ir pieejams, kas vienmēr ir mājās. Tu mācies arī tad tālāk redzēt visu pasauli un spēt redzēt, kas tev no šīs pasaules ir vajadzīgs un ko īsti tu no šīs pasaules vari mācīties tieši sev un kas ir tieši tavs dzīvības un dzīves virziens. Un visbeidzot, kas ir arī viena ļoti grūta lieta, bet kas izriet no visas šīs kalna runas. Kādā citā vietā, mazliet iepriekš šai tekstā, Jēzus saka, sargieties, lai jūsu dievbība nav tāda, kas grib spīdēt cilvēku priekšā. Viņš runā par liekuļiem, kas stāv sinagogās un uz ielu stūriem, demonstrēdams savas lūkšanas, viņš saka, es jums saku, tiem jau ir sava alga. Ir kādas ļoti lielas lamatas garu lietās. Ja mēs mēģinam
šīs gara lietas darīt ar apsvērumiem, kā mēs izskatīsimies citu priekšā, vai ko mēs tīri praktiski iegūsim un dabūsim ar šādas garākas kārtas palīdzību. Ļoti bieži cilvēki garīgajā praksē ir meklējuši visdažādākos sasniegumus. Un tad, ja viņi kaut ko no tiem sasniegumiem vai kādu sasniegumu ēnas ir ieguvuši, tad viņi varētu to tā kā demonstrēt kaut kur uz ielu stūriem, kā Jēzus saka, es esmu saņēmis apgaismību, vai ne? Es esmu saņēmis augstāku garīgu pakāpi. Te es biju tādos kursos, un te man iedeva sertifikātu, ka es, ziniet, esmu apgaismots, jo es tur noklausījos to un to. Un Jēzus saka, nu, ja tas ir tas ceļš, tad jau tiem jau ir sava alga. Sertifikāts. Vai vēl? Jā, viskas. Ja tu gaidi vienīgi no ārpuses, no kaut kādiem cilvēkiem, apstiprinājumu vai no interesēm, tad tu to dabūsi, bet arī vairāk neko citu. Tas stāsts ir īstenībā mazliet plašāks, kā mums mācīties iet šo ceļu, atstājot aprēķinus malām. Mīlestības alga, kāds no svētajiem saka, ir pati mīlestība. Brīvības alga ir pati brīvība. Mīlestība ir to vērts, lai tu viņu izdzīvotu tāpēc, ka tu saņem mīlestību. Un brīvība ir to vērts, lai tu to izdzīvotu, jo tu saņem brīvību. Ja tu ej mīlestības vai brīvības ceļu, lai dabūtu vēl kaut ko, tad tu kļūdies. Viens svarīgs izšķirošs elements šeit ir tas, ko sauc agrīnie baznīcas tēvi par nodomu tīrību. Es eju šo ceļu, nevis, lai es pēc kāda mirkļa varētu kādam kaut ko demonstrēt, un visi tur teikt, kā viņš kaut ko tādu, vai viņa var dabūt gatavu. Vai visi domātu, cik šis cilvēks tur, vai ne, tur cenšas, cik viņš ir dziļdomīgs un tāds kļūs, vai ne? Nē, mēs ejam tāpēc, ka mēs gribam kļūt par autentiskākiem cilvēkiem, un mēs gribam, lai mūsos, kā Dieva radītās būtnēs, Dievs var atmirdzēt, atspīdēt vairāk. Tas ir tas mūsu skaistais uzdevums, un nekas cits. Mēs vēlamies kļūt patiesāki, autentiskāki, mīlošāki, iecietīgāki cilvēki. Un stāsts nav tajā, ka mūs kāds varētu apbrīnot, nepēc tā mums ir jātiecas, bet tā vienkārši runājot, lai ar mums būtu kādam vieglāk dzīvot. Tas nebūtu mazsvarīgi, vai ne? Jo ja es būtu mīlošāks, mierīgāks, iecietīgāks, patiesāks, autentiskāks, paškritiskāks, jēdzīgāks, balansētāks cilvēks, ar citiem cilvēkiem vienkārši būtu vieglāk ar mani dzīvot, vai ne? Un pasaulē vairotos miers. Pasaulē vairotos līdzsvars, pasaulē vairotos prieks. Mēs varam kļūt par durvīm, mīlestībai un mieram šai pasaulē. Un meditācijā mēs to mācamies. Tu to nevari dabūt pats, tu to nevari iedot sev, tu to nevari sasniegt ar kaut kādu tehniku. Meditācija nav kaut kāda burvju tehnika, ar kuras palīdzību mēs dabonam to, ko citādi noteikti mēs nedabūtu. Meditācija nozīmē attaisīt durvis un ļaut notikt tam, ko Dievs konkrēti caur manu dzīvi gribētu īstenot. Kā Jēzus kādā vietā jaunā darībā saka, es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Kas man atver? Pie taisieju. Nē, Jēzus nesaka, es ielaužos pa durvīm, un lai kā tu aiztaisītu durvis, es viņus uzlauzīšu, vai ne? Jēzus saka, nē, es respektēju atver savas durvis. Un ziniet, ko mēs varam meditācijā izdarīt? Mēs nevaram piespiest Dievam kaut ko darīt. Mēs varam attaisīt visas durvis, vai ne? Un ļaut viņam ienākt tad, kad viņš grib. Un ļaut no mums izveidot to, ko viņš grib. Ar pārliecību, ka ja Dievs man palīdzēs izveidot no manis to, ko viņš grib, es varēšu kļūt par pašu autentiskāko un iedzīgāko cilvēku. Un es uzticos ceļam, es zinu, ka tas nenotiek 5 minūtēs.
Dzīve ir gara un tas ir pakāpenisks process. Patiesas, autentiskas lietas pakāpeniski nāk pie mums, vai ne? Un tad, kad tās atnāk pakāpeniski un lēni, tās atnāk uz palikšanu. Lietas, kuras strauji nāk, arī strauji no mums aiziet. Redzat, šādā ziņā mums var palīdzēt pie meditācijas ceļa šis skaistais Mateja 6. Nodaļas teksts. Nezūdieties, uzticieties, novērtējiet savu dzīvību, novērtējiet savu ķermeni un meklējiet vispirms Dievu valstību. Un tad neparastā veidā pārējās lietas sastājas jūsu dzīvē pareizā kārtībā. Tik daudz es gribēju šai lekcijai jums pastāstīt. Mums būs pēcpusdienā, kā jūs zinat, pēc darba kārtības starp 15.30 un 16.30 viena stunda laika sarunai. Protams, tā ir tikai stunda, bet tad, protams, man būtu arī patīkami parunāties. Jūs varētu uzdot jautājumus un mēs varētu tādā veidā auditorijas klātbūtnē parunāt. Šobrīd mēs uztaisīsim pauzīti, pārdomu laiku, klusuma laiku. Varam iziet arī ārā, klusumā, bet, kas ir ļoti svarīgi, pulkstens 11.30, pavisam noteikti, mēs esam meditācijas telpā apsēdušies savā vietā, jau ar seju prom no centra, kā mēs tikko sēdējām, gatavi nākamajiem diviem meditācijas posmiem. 11.30 mēs tiekamies meditācijas telpā.